Liels paldies, es tiešām nezinu, kas tie cilvēki ir, bet kas man izvizīja šim augstām apbalvām. Paldies jums, paldies, paldies. Pārsteidzot diriģentu orķestra mēģinājumu laikā, Madonas Notu pašvaldības un iestāžu pārstāvji ar īpašiem sveicieniem sumināja ilgadējo Madonas pūtēju orķestra diriģentu un Jāņa Norviļa Madonas mūzikas skolas pedagogu Andreju Cepīti, kur ilgadējais darbs, mūža ieguldījums un panākumiem bagātā darbība novērtēta ar Latvijas valsts augstāko apbalvojumu triju zvaigžņu ordeni. Nu, tagad ir viņam tāds konkrēts novērtējums, bet nu, mēs novērtējam viņu pēc katra koncerta, kad skatītāji nāk klāt un saka, ka tiešām bija forši, ir forši jūs klausīties, kad jūs spēlēsiet nākamo reizi. Tas ir tas foršākais novērtējums, manuprāt, mums tieši. Tu spēlē uz skatuves, tas sniedz citiem cilvēkiem prieku, un kādam tas prieks ir jārada. Un tad viņš ir tas, kurš mums visus savāc kopā un ļauj gan mums gūt prieku no tā, ka mēs spēlējam mūziku, gan izklaidēt visus skatītājus. Cilvēkam vai nu kaut kas patīk, vai viņam nepatīk. Un es domāju, ka nu, Madonas pūtēja orķestra sniegtie priekšnesumi patīk visiem, gan lieliem, gan maziem. Un es domāju, tie viņi sasniega, un varbūt mēs esam pat pieraduši mazliet pie viņiem. Man liekas, mums vairāk vajadzētu lepoties ar viņiem. Šogad Madonas pūtēja orķestra svin savu 60. jubileju. Pašlaik orķestrī spēlē 37 meistarīgākie pūšamo instrumentu mūziķi no Madonas un tās tuvākās apkārtnes. 20 no tiem mācās un strādā Rīgā. Kā uzsver paši mūziķi, diriģents ir prasīgs, taču tā ir viņu panākuma atslēga. Nu, punktuāls tāds diriģents jāierodas laikā, protams, uzreiz tur visādas problēmas, ja tu neierodies laikā, tad arī jāstrādā daudz. Mums mēģinājums vidēji kaut uz 4 stundas, dažreiz 5, dažreiz ilgāk. Pēc mēģinājumiem ļoti bieži ir koncerti, jau grūti pat spēlēt paliek, bet ir jāspēlē, jo zinām tas, ka ja jūs spēlējat, tad arī uzreiz ir tie rezultāti. Bet diriģents lielisks, lielisks diriģents, lielisks cilvēks. Visu to labāko varu par Andreju pateikām. Jau stāstījām, ka pērn vispārējo latviešu dziesmu un deju svētku koprepertuāru pārbaudes un svētku dalībnieku atlases skatē, savā 4. Grūtības pakāpē orķestris ieguva pirmo godpilno vietu. Viņiem ir ārkārtīgi augsts līmenis, jo tas, ka tie tā pievilkšanās spēja, ka viņi tomēr visi savrauc no visām Latvijas pusēm kopā. Un tā, es domāju, ka tas tās pienesums tajā pilsētā ir ne tikai tā mūzika viena, tā ir kaut kāda tāda atgriešanās noteikti arī pie vecākiem, pie savām mājām, pie kaut kādām tādām savām saknēm. Es domāju, ka tie ļoti stipri cilvēki veidojās pēc tam, un es domāju, ka būs Andrijam noteikti turpinājums visam tam. Jāstrādā tālāk. Viss ir, ja dzīve iet uz priekšu, jāstrādā. Viens posms ir beidzies, nākošais sākas, nu kā viss dzīve. Bet kas ir tie mērķi tālāk, jo daudz jau ir sasniegts? Dzīve pati parādīs, katru mērķis daudz. Parasti jau, ka viņus augstas virzaļņi retikat piepildās tā dzīve. Nu, jādara tā, jādzīvo, viss atnāk pats. Pakāpeniski un palēnam. Ja strādā darbs ir, tad viss atnāk, neko viņš nevar palikt. Jāpiebilst, ka Andrejs Cepītis divas reizes saņēmis arī Madonas Noda pašvaldības apbalvojuma atzinības raksts. 2013. gada novembrī par izciliem panākumiem Republikas konkursā 25. Vispārējos Latviešu dziesmu un deju svētkos un pērn novembrī par spilgtu radošo un augsti profesionālo devumu tautas mākslā, Madonas pūtēju orķestra darbībā un Madonas Novada vārda popularizēšanu. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.